Re, viss ēters ir te! Rīgas pašvaldības policijai jau pagājušajā nedēļā uzdots pastiprināt kontrolēt epidemioloģisko drošības pasākumu ievērošanu pilsētā. Tas nozīmē pastiprināt patrulēt ielās un brīdināt cilvēkus par piesardzības pasākumiem. Kā Rīgas pašvaldība plāno kontrolēt dažādos liegumus ārkārtējās situācijas laikā? Un kāda ir plāna gaidāmajās valsts svētku dienās novembrī? Par to mēs izvaicāsim Rīgas mēru Mārtiņu Staķi. Labrīt. Labrīt. Pirmkārt, jūs sveicienu vārddienā, Mārtiņa dienā tiekamies. Zīmīga sakratība. Ārkārtējā situācija valstī ar dažādiem ierobežojumiem svarīgākais tos, protams, ir ievērot, nevis tikai noteikt, kā mēs zinām, bet cik daudz resursu Rīga tieši ir gatava veltīt tam, lai šo ievērošanu pieskatītu no savas puses? Pašvaldības policija, protams, strādā pastiprinātā režīmā. Mums ir katru pirmdienu civilās aizsardzības komisijas, kurā man tiek ziņots. Arī atkal mēs par to runājām, bet tas, kas, manuprāt, tomēr nav pareizi, ir stingrāki ierobežojumi, tagad stingrāk jākontrolē. Es teiktu, ka tomēr tas vēl nozīmē lielāku atbildību tieši piemēram, iestāžu vadītājiem. Nu, piemēram, mums bija informācija, ka centrāla tirgu neievēro epidemiologisko drošību. Un šeit ne tik daudz pašvaldības policija ir darbs, cik es uzskatu centrāla tirgus vadībai ir darbs sekotam līdzi. Un tad pašvaldības policija jau tikai ir tā, kas varbūt var atnākt un iedot, tā teikt, papildus akcentu tam, lai tiešām cilvēki saprot, ka tas tiek kontrolēts. Aizvadītajā nedēļas nogalē, starp citu, sociālajos tīklos varēja vērot, kā arī dažas atsevišķas izklaides iestādes nekautrējās likt plašas galerijas, fotoattēlu galerijas ar to, kā tad, tā teikt, pēdējo reizi pirms ārkārtas situācijas uzdzīvojam izklaidējamies cieši kopā, neievērojot nekādas piesardzības pasākumus. Vai tur nevajadzētu pastiprināt policijas kontroli? Bet policijas kontrola bija. Pie katras izslēgtas vietas pa policistam nenoliksi, bez tam to jau mēs... Nu, pie populārākajām noliecīt. Jā, to mēs ievērojam arī laikā, kad bija šis pirmais vilns, ka viņi kļūst, protams, ar vienu arī radošāku un izdomas bagātāk, kā tiek organizēta pasākuma, tā, lai pat to nevarētu nemaz tik viegli konstatēt. Nu, paldies Dievu, viņi paši to arī labprāt arī pēc tam lielos sociālos tīklos, tā ka mēs varam kontrolēt to šādā veidā. Bet tad ir kādi pārkāpumu protokoli arī sastādīti, ir fiksēti pārkāpumi? Aizvadītajā nedēļas nogalē konkrēti vēl ārkārtējā situācija nebija stājusies spēkā, tā ka, protams, pamatu sodīt vēl īpaši nebija. Jā, tagad mēnesis ar citu, nedaudz citu pieeju būs. Bet, ja runājam par pašvaldības iespējām atbalstīt arī dzen cilvēkus šajā laikā, kādas tās ir? Jo mēs daudz runājam par valsts atbalstu nozarēm, uzņēmumiem, iedzīvotājiem Dīkstāves pabalstu attiecīgi un subsidētas darba vietas. Kā ir ar to visu jomu apstāšanos, kas pašvaldības pārziņā? Nu, pašvaldības galvenā rūpa, protams, ir sociālā joma. Rūpēties par tiem cilvēkiem, kuri šajās situācijā pienoja palikuši vieni paši mājās, nevar iziet uz ielas un tā tālāk. Mēs tulī saņemsim vairāk kārt lietojamās maskas, kuras izdalīsim tad maznodrošinātajām ģimenēm. Gan mūsu sociālajos centros, gan caur mūsu sadarbības partneriem, kas ir Samariešu kustība, kas ir Sarkanais krusts, kopā ar pārtikas pakām un tā tālāk. Protams, tiem, kuri ir nonākuši grūtībās, var doties arī un rakstīt iesniegumu par šo te pabalstu, kas ir tieši šim laikam paredzēts. Attiecībā par uzņēmējiem, mēs tātad esam jau gājuši mazliet pretim ēdinātājiem, esam atļāvuši terases turēt visu gadu, kas arī tāds, zinām, ir eksperiments, tiesim, kā mums šogad ziemā iesa to, ka galdiņi un terases varēs būt visu gadu ārā arī ziemas laikā. Būs aizpildīti, jūs domājat, ziemā ārā galdiņi? Nu, es domāju, ka tas nav liels solis, protams, palīdzībai, bet tas ir simbolis, varbūt mazs solis, un tas ir, nu, varbūt, ka tas maina situāciju uz priekšdienām, jo mēs, piemēram, redzam, ka tas nemaz nav tabū tēma, ka varētu būt arī soliņi ārā visu gadu, kā tas ir citur Eiropā. Un mēs uzdosim arī mūsu kapitāla sabiedriem, kurās īrē telpas uzņēmējiem, tātad būt gataviem arī nāk pretīm arī ar nosacījumiem. Tas, starp citu, iepriekšējā pavasara pandēmijas laikā diezgan spilgti izgaismojās par atsevišķu uzņēmumu sarežģījumiem darboties tieši tāpēc, ka viņiem nebija nekāda atvieglojuma īres maksu. Nu jā, nu šajā ziņā mums rudenī, protams, mēs esam daudz gatavāki nekā pavasarī, jo mēs vienreiz jums ciklam esam gājuši jau cauri, līdz ar to mums jau daudz iestrādes jau ir pavasarī izveidots. Bet nu kā ar tiem attiecīgi telpu izīrētājiem ir iespēja ar kādu mehānismu viņus mudināt, būt pretim nākošākiem vai kas to noteiks? Nu jā, dot atlaides tieši tā. Mums priekšā valsts svētki šoreiz bez publiskiem pasākumiem, bez salūtiem, bez gājieniem, bet svecīšu nokšana Lāčplēšu dienā. Tā ir ļoti, ļoti tāda stipra tradīcija, daudziem ļoti būtiska tradīcija. Kā jūs, kā Rīgas mērs, šobrīd aicinat rīkoties?
Jā, nu es pirmkārt apsveicu visus skatītājus ar svēku nedēļu sākšanu šodien Martiņa diena, rīt Lāčplēša diena. Un noslēgsim to ar 18. novembri. Un šogad tātad ir lūgts nepulcēties tādā veidā. Svinēju šo svēku vienkārši savādāk. Un es uzskatu, ka tas nekādā veidā nemazina šo svēku nozīmi. Mums vienkārši šogad šo svētkus ir jāsvin mazliet savādāk. Mājās, iedzot svecīti logā un tādā veidā pieminot mūsu varoņus. Un tādā veidā mēs arī palīdzam mūsu citiem varoņiem. Un tie ir mūsu medicīnas sistēmas darbinieki, kur šobrīd cīnās pirmajās līnijās, lai ierobežotu COVID-19 izplatību Latvijā. Mana ģimene arī tā darīs. Mēs katru gadu esam gājuši 11. novembra Krasmalu. Ar mans vecvectēvs ir pie Latvijas armijas virsnieks. Mums tie ir ļoti svarīgi svētki, bet šogad mēs paliksim mājās. Ietiksim svecītes logā un es domāju, ja visa pilsēta to darīs, tad tas iztīsies ļoti skaisti. Kopumā, protams, tie, kas vēlēsies aiziet, tiem, kuriem tas ir, nu, nav savādāks iespējas, mēs būsim tur gatavi. Tur būs arī mūsu pašvaldības policijas pārstāvi, bet es vienkārši lūdzu jums palīdzēt dienestiem mūsējiem. Varbūt tomēr nebūt tur lielā skaitā nepulcēties un nebojāt svēku sev un palīdzēt arī mums. Jo īpaši ņemot vērā, cik daudz katru dienu cilvēku no jauna tiek nogādāt slimnīcā. Tieši tā. Ja mēs runājam par tiem domas tiešajiem darbiem, par budžetu arī tajā skaitā, par nākamā gada finanšu plānošanu, kas būs tie lielākie naudas rijēji, ja tā teikt, un naudas devēji savukārt Rīgas kasē? Kā veidojas kopaina? Jā, un mēs tikko esam sākuši darbu, jo mēs parasti sagaidām, kad ir pieņēmis valsts savu budžetu un tad tiek pašvaldība budžets, bet viss kontrolas skaitļi un vadlīnijas ir nosūtīts departamentiem. Nu, un, protams, ja kontrolas skaitļi šogad ir nav iepriecinoši, tādēļ, ka mums ir par 5% mazāk šī iedzīvotu ienākumu nodokļu sadaļa, nevis 80, 75%, kas kaut kur mums dod kaut ko arī klāt, tāpēc, ka, protams, mediķiem lielāks atalgojums, arī mums mazāk sociālā šis te iemaksas, kas ir par 1% samazinās, bet nu, kopumā tas nozīmē, ka mums jākonsolidē budžets par 20 miljoniem. Mēs 5% do 20 miljonu reālo skaitu izteiks. Nu, reālo do 42, ja nemaldos, bet nu, tas kaut kur nokompensējās. Aha. Un 20 miljonu tas ir vajadzīgi, lai mēs būtu uz nulles budžeta, lai mums nebūtu jānogriež pat algas. Tā kā šis būs šo, mēs esam faktiski jau atraduši, kur mēs varētu ietaupīt, un tagad mēs iesim konkrēti cauri jau katrai pozīcijai, skatoties, kas ir tāds, ko mēs varam atlikt, kas varbūt ir lieka tēriņa, kas varbūt ir neefektīva tērā tēriņa. Varat iezīmēt dažas no pozīcijām? Nu, protams, ka Rīgas satiksmes pusē mēs redzam ietaupījumu gan uz šo te etlonu sistēmu, kas bija uzpūsta dārga, gan arī uz šiem uzpūstiem subsīdijām mikroautobusiem. Tā ka tur mēs redzam diezgan lielu ietaupījumu, bet katrs departamentā, katrā mēs esam atraduši kaut kādas ietaupījumus. Daži varētu būt nepopulāri lēmumi, par kuriem varētu būt diskusijas. Nu, kaut kā piemēram šis tēm Rīgas vārti vai kā viņus daudz dēvē, Ļeņina bikses, kas stāv brīvības ielā. Nu, viņas izmaksā 70 000 gadā. Nu, šobrīd ir jāvērtē. Nu. Tas ir tā vērts vai nav tā vērts? Vai ne? Noņemšana nebūs papildus izmaksas? Vai tur līgums tos ir? Jā. Nu, šobrīd mēs vērtējam nav līgums, un mēs vērtējam, ejam cauri katrai šai pozīcijai un skatāmies, un, bet tas nenozīmē, ka mēs kaut kam arī nepalielināsim šogad finansējumu. Un mēs nolikuši trīs virzienus, kas būs mūsu prioritārie. Sociālai darbinieki, izglītība un pirmskola un infrastruktūras projekti. Tur netiks nekas samazināts. Tajos tiks pat palielināts. Ja mēs runājam par koalīcijas darbību un vispār arī deputātu darbošanos vai Mārmiča Revska izstāšanās no partijas attiecīgi Latvijas attīstībai kaut kādā veidā koalīciju paplicina, var ietekmēt tās darbību vai ne? Šobrīd tas nav nekādā veidā ietekmējis mūsu koalīcijas darbu. Koalīcija joprojām ir stabila, tā ir pilnībā pietiek balsu. Būtīgi sakot, mēs pagaidām neko neesam šajā ziņā nemainījuši, ne arī. Jā, nekā arī rīkojušies. Par izpilddirektoru meklēšanu Rīgas pilsētā vai pašreizajā pienākuma izpildītāja Īveta Zalpētere varbūt arī varētu tik pilnvērtīgi apstiprināt amatā, tiek vērtētas šādas iespējas vai ir citi pavedieni, kurā virzienā raugāties šeit? Šodien rīt, nu, vēlākais līdz nedēļas beigām, mēs varēsim jau paziņot par jaunu izpilddirektoru konkursu izsludināšanu. Viss ir sagatavots. Nominācijas komisijai jāsanāk kopā, tikai jāapstiprina šis nolikums un mēs sākam meklēt jaunu izpilddirektoru. Konkursa kārtībā. Pēc vislabākajiem OECD vadlīnijām un tradīcijām. Tā kā tas būs atklāts konkurss ar neatkarīgu nominācijas komisiju vairākās kārtās un ceram, nu, es teiktu, ļoti optimistiski līdz gada beigām, visticamāk, tomēr nākamā gada sākumā jau nonākt līdz jaunajai kandidatūrai. Vai politiskā piedarība varētu spēlēt kādu lomu izvēloties nākamo izpildu direktoru?
Nu, es esmu kategoris pret to, ka politiskā piedarība varētu vispār tik kādam tik būt kā sots. Tā kā... Nē, es domāju, varbūt tieši otrādi. Ja nu ir ļoti, ļoti labs cilvēks, bet viņš ir politiski piedarīgs kādai partijai. Nu, šis bija solījums, ko visas partijas, tā skaitā mūsu partija, pirms vēlēšanām teica, ka mēs tātad meklēsim jaunu kandidātu neatkarīgā atklātā konkursā un uzvarēs labākais profesionāls. Jā, un vēl pavisam īsi, kas jautājums, kas noteikti interesē gan daudzus rīdzniekus, gan Rīgas viesus, Čakilu iela ir viena no tām centrālajām satiksmes artērijām, tur pamatīgi remonta darbi ir īstenoti, un jā, nu tagad decembrī gaidāms eksperiments ar velo joslām. Mm. Mazliet paskaidroju, kas ar to ir domāts, un tas, jo tas jautājums, kas daudzus arī uztrauc sastrēgumu, vai tie vēl vairāk nepalielināsies? Jā, man pat ir diezgan precīzi un svaigi dati. Te es redzu divus pārsteigumus šajos datos, tātad 40,6% atbalsta un 48,49% neatbalsta. Un ko tas man saka? Velo joslas. Jā. Pirmkārt, 41,3% atbalsta, tātad mēs šeit nerunājam, kā tad dažreiz mēs teikt par mazu saujiņu aktīvistu. Te faktiski var teikt, ka puse no aptaujātajiem var teikt, ka ir atbalsta. Un tajā pašā laikā, protams, puse arī ir neatbalsta, mazliet vairāk, arī tas ir jāņem vairāk. Kādēļ es atbalstu šo eksperimentu? Pirmkārt, šis ir izcils laiks eksperimentam, tāpēc, ka mums jau ir pa vairāk kā 100 tūkstošiem dienām nokrituši to cilvēku skaits, kas brauc uz sabiedrisko transportu, ir mašīna plūsa, mazāk cilvēku strādā attālināti, šis vienkārši ir brīnišķīgs laiks, lai mēs to pārbaudītu. Otrkārt, ir jāsaprot to, ka šomēnes sāksies Rail Baltica darba centrālajā stacijā. Mums nav nekāda jēga šī iela padarīt ātrāko ielu Rīgā, kur pēc tam tāpat apstājās šeit galā, kur būs noteikti satiksmes ierobežojumi, tātad mums ir jāpataisa satiksme jau lēnāka. Un treškārt tie, kas ikdienā iet pa Čaka ielu, mēs taču redzam, kas tur notiek. Šī iela patiešām, nu, es lietošu šo vārdu mirst. Tur jau arvien vairāk parādās logos izīrē, arvien vairāk ir šo te tukšo vietu, un vienkārši mums ir jādomā, kā šo ielu var atdzīvināt. Un ja pavasarī mēs redzēsim, ka šis eksperiments nav bijis veiksmīgs, mums būs vēl viena asfalta kārta tik slikta, tik vai tā šī te velo jūs tiks ņemta nos uz kaut vai uz brīdi, un mēs varēsim lien ko darīt tālāk. Ja Čaka iela nebūs tāda viena no centrālajām satiksmes artērijām, kura būs, jo caur Rīgai tāpat ir jābrauc. Jā, bet redziet, pilsēta mainās. 70. gados... Centrā nebūs vispār nākotnē. Es domāju, ka tiešām pirms 10 gadiem nebija velo braucēji, pirms 5 gadiem nebija šo elektroskūteru. Pilsēta būs savādāk arī vēl pēc 5 un 10 gadiem. Mums jāiet šīm pārmaiņām līdzi.